Labrīt! Ar šo mēs atveram un uzsākam sekciju par cilvēkdrošību. Un, ja mēs domājam, ko cilvēki teiks par Latvijas zinātni 2111. Gadā, par Latvijas zinātni, ko viņi atcerās, viņi teiks, jā, latvieši bija vadošie, kas iesāka un nostarpi stiprināja cilvēkdrošības jēdzienu pielietošanu. Cilvēkdrošība kā jēdziens kļuva ļoti svarīgs Latvijas zinātniekiem, pirms mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, kad zinātnieki strādāja pie šī jēdziena veidošanas un attīstības. Šobrīd krīzes periodā viņi nostiprinās, pateicoties zinātnieku darbam. Nākamajās krīzes vai apdraudējumu laikos viņi nostiprināsies, izmantojot secinājumus, kas ir izdarīti šobrīd zinātnieku vidū. Un nākamajā etapā arī cilvēkdrošības jēdzieni, kur attīstās tepat Latvijā, tiks pielietot pasaulē. Es esmu Māra Sīmane un vadu NVO platformu Latvijas platforma attīstības sadarbībai, kur ir 23 organizācijas. Un mēs strādājam ar attīstības sadarbību, bet man Žaneta aicināja runāt par cilvēkdrošību šodien, jo mēs NVO sektorā saskatām lielu perspektīvu. Tā ir lietā, ko zinātnieki šobrīd dara ar cilvēkdrošības jēdzieni. Un es vienkārši divos vārdos vēl ātri gribēju jums varbūt pastāstīt cilvēkdrošības jēdziena vēstures attīstību tepat Latvijā, pirms mēs sākam mūsu daļu, kur katrs no klātesošiem zinātniekiem pastāstīs par iestrādēm savā jomā. 2001. Gadā, tas ir respektīvi pirms 10 gadiem, sanāca zinātnieki kopā no dažādām jomām. Socioloģijas, politoloģijas, psihologi bija klāt, ekonomikas pārs zinātnieki. Runā par to, kāpēc Latvija, mēs tūlīt iesāsim Eiropas Savienībā, mums ir bijuši tāds iespējas, kāpēc cilvēkiem, viņi nespēja rīkoties un jūtās, ka viņi neko nevar izdarīt šai valstī, ka viss ir slikti. Veica apjomīgi pētījumi, saprata, par ko cilvēki baidās, saprata, ka tāpēc, ka cilvēki baidās. Par ko viņi baidās, cik intensīvi viņi baidās, kurās jomās viņi baidās, tās ir lietas, ko zinātnieki uzzināja. Pēc tam sekoja posms, kur zinātnieki sadarbojoties sintezēja idejas un radīja jēdziem drošums spēja un runāja par drošums spējas stiprināšanu. Un izveidoja ideju, ka var, ja var noizolēt tos faktors, kas rada cilvēkiem grūtības, tad drošums spējas faktors varētu veicināt, tādējādi palīdzot cilvēkiem, kuri pārgājuši pāri, atkal jaunradēji, drošības spējas slieks, drošības slieksnim, kurš ir tāds neredzams slieksni, kad cilvēks pats nespēj gādāt par savu drošību, atgriezties pie drošības sajūtas un tikt galā ar problēmām, ja tās veidojās. Nu, tas slieksnis ir tāds arī abstrakts, bet mēs visi tā kā apmēram zinām, par ko mēs izjūtam to lietu. Tad zinātnieki tālāk sāka rotaļāties vai darboties ar jēdziem drošības gādnieki. Un cilvēks pats ir drošības gādnieks, bet ap viņi ir vairāki loki drošības gādnieki. Un tie, ja cilvēks ir pārgais pār vai sabiedrība vai valsts, tam slieksnim, tie drošības gādnieki tie, kur var palīdzēt tai iesaistītai grupai vai kopai atgriezties pie drošības sajūtas. Un tik pats galā ar tam lietam, jo tad var cilvēks un sabiedrība turpināt attīstības ceļu. Kamēr nav tā drošība, drošības spēja, tā attīstība ir gausa. Sāka domāt zinātnieki arī par drošības konstelācijām, kādā veidā šie drošības gādnieki var koordinēt, strādāt, lai palīdzētu. Šie jēdzieni bija tik ļoti interesanti, ka apvienoto Nāciju attīstības padomu 2003. Gadā piešķīra zinātniekiem, kas šo visu savienoja pārskatā par tautas attīstību inovāciju balvu, par inovatīvo ideju pasaulē attīstības jomā. Un tas ir, un tam viss apstājās. Tāpēc, ka mums gāja labi, mums bija augšupeja, nevienam nebija jāuztraucās. Nu, kaut kas neaizķērās tā ideja Latvijā. Un vienīgi, man liekas, ka Brigita Zepa veic pētījumu Maskavas priekšpilsētā par drošību. Rīgas pilsētas pasūtījums, man liekas, tāds bija. Bet katrā ziņā mums radās krīze. Vienlaikus bija brīnišķīgs valsts pētījuma programma, kurā parādījās iedzīves drošības spējumu, ka tas būtu stiprināms.
Un parādījās divas brīnišķīgas komandas, viena Žanetas Ozoliņas vadībā, viena Felicijānas Raevskas vadībā, kuras abas divas strādā paralēli, veido ar saviem zinātniekiem bagāžu ar informāciju, kur būs noderīga drošības jēdziena tālākai attīstībai. Mēs NVO sektorā esam ļoti pateicīgi par to, tāpēc, ka arī pilsoniskā sabiedrība ir manām apjukusi krīzes laikā šobrīd un redz, ka ir jāatrod izēja un saskata šī lietā daudz iespējas. Tagad mēs pāriesim uz to, ka visu pārējā dienā mēs runāsim par to drošības spējas jēdzienu. Pirmā šī sadaļā, kuru es vadīšu, runās par tām idejām kā tādām. Redzēsim, cik tālu dažādi zinātnieki ir tikuši to. Pēc tam būs sadaļa, ko vadīs Felicijāna par krīzes apstākļiem, kas ir noticies krīzes apstākļos ar drošības, cilvēku drošību. Tad būs par ekonomiskiem un sociālajiem aspektiem un ceturtajā blokā komandas kapteiņa abi ir tā vilks kopsilvilkuma, to, kas viss notiksies. Tās, kā mēs strādāsim, es centīšos turēties pie tā, ka katrs zinātnieks izsakās neilgāk pa 15 minūtēm, un tad būs pēc tam jūsu jautājumi lūdzu padomēju konkrētus, specifiskus, vispārējais visāds jautājumus. Bez jūsu iesaistes tas būs, viss šis būs ļoti garlaicīgi, tā kā lūdzu, esiet gatavi prasīt jautājumus. Un tad katrai replikai atbildēja jautājumam 3 minūtes maksimāli, un es to nokontrolēšu ar oliņu kurināšanu. Tas ir tāds plus un nepamanāms veids, tas nozīmē, ka jābeidz tam cilvēkam, kas runā. Nu, tad sāksim ar pirmo stāstījumu, un tā būs Žaneta, kas stāstīs par cilvēku drošības konceptu piemērošanu krīzes situācijās.